Čau visiem! Šodien pastāstīšu jums par AlphaGeo Arc laivu un sākšu ar tehnisko specifikāciju. Tātad laivas izmēri ir 1,18 metri reiz 62 cm reiz 34,5. Laiva ir aprīkota 360 grādu skata kameru. Baterijas ilgtspējība pārvietojoties ar ātrumu 1,5 līdz 2 metri sekundē ir 6 stundas. Ātrums kruīza režīmā 1,5 līdz 2 metri sekundē un maksimālais ātrums ir 6 metri sekundē. Tātad navigācijas iespējas ir manuāls režīms, automātisks režīms un kruīza režīms. Lai izvairītos no šķērsļiem, laiva izmanto ultraskaņas radaru. Gadījumā, ja savienojums ar laivu tiek pārtraukts, tā atgriežas homepointā. Distance, kurā laivu ir iespējams operēt, ir 3 km. Operēt laivu ir iespējams gan ar portatīvo datoru, kura operatīvā sistēma ir Windows 10 un augstāka, gan ar planšeti, kā arī ground station. Sonora frekvence ir 200 kHz. Sonora darbības distance ir no 0,4 metriem līdz 100 metriem. Precizitāte ir plus mīnus 1 cm plus 0,1% no ūdens dziļuma. Tagad pastāstīšu jums, kā nokonfigurēt GNSS antenu un kā pieslēgties sistēmai. Pie antenas mēs slēgsimies caur Wi-Fi. Wi-Fi tīkla nosaukums ir tāds pats kā antenas sērijas numurs. Spiežam Connect. Slēdzamies klātai pie adresei 192.168.10.1. Šeit būs informācija par GNSS antenu. Mēs spiežam uz Data Communication un NMIA config. Un šeit visām vērtībām jābūt uz 1. Kad viss ir saslēgts, mēs spiežam Set. Un pēc tam mēs dodamies uz work modu, spiežam Rover un izvēlamies Built-in Network. Un šeit būs visi nepieciešamie dati, lai saņemtu korekcijas un saslēgtos ar korpus tīklu. Tā jūsu dati var atšķirties, jo gribās to parunāt ar mums, jā? Un spiežam Set. Antena ir nokonfigurēta, un tagad mēs varam viņu ņemt un likt pie laivas. Laivai komplektā nāk arī pults, ar kuras palīdzību jūs varat operēt laivu neparedzētu apstākļu gadījumā. Tātad šeit ir ieslēgšanas izslēgšanas poga, šitās divas ieslēdz un izslēdz motorus, šeit gaisma ieslēgt, izslēgt, return to home, manuālais režīms, kruīza režīms, un augšējais laiva pati automātiski brauks uz homepointu. Kā arī joystick, ar kuru jūs operēt laivu. Tagad es jums pastāstīšu, kā saslēgt laivu ar datoru. Tam jums būs nepieciešams 2 USB atslēgas. Tātad pults mums darbojās uz Android, un, lai pieslēgtos ar datoru pie laivas, sākumā jāuztaisa hotspots pultī. Tā, hotspots mums ir uztaisīts. Un tagad mēs varam slēgties ar datoru pie pults. Tā, mēs ejam iekšā Wi-Fi iestījumos. Un mums parādās pults. Mūsu pultī nosaukums ir Android AP. Un spiežam Connect. Tā, mums ir izveidots savienojums ar pulti. Tagad mēs ejam iekšā virtuālo porta konfigurācijā. Tātad šeit mums ir redzami 3 porti, COM20, COM21 un COM22. 20. ir pati laiva. Šeit mēs redzam, ka tiek saņemti dati, RTK dati arī tiek saņemti un sonāra dati arī tiek saņemti. Un tagad mēs slēgsimies klāt laivai. Gribu piebilst, ka, lai visas šīs programmas strādā, abām USB atslēgām obligāti jābūt pieslēgtām pie datora. Šeit mums ir programma,
ar kuru mēs veidosim misiju, bet pa priekšu jāsaslēdzās ar laivu. Spiežam šeit augšā labajā stūrī Connect. Start Connecting mums parādās un Success. Tas nozīmē, ka mēs esam veiksmīgi pieslēgušies laivai. Tagad logā Get Parameters viņš saņem informāciju no laivas, lai mēs varam redzēt laivas atrašanās vietu uz datora. Tā. Šeit mums ir ielādējusies mape, un mēs redzam laivas atrašanās vietu. Tātad viņa mums ir ārpus biroja telpas tagad. Un homepointu mēs varam pārnest uz dīķi, kurā būs misija. Ieliksim viņu šeit. Un šeit šajā programmā viss ir ļoti vienkārši. Mēs uztaisam misiju iekšā dīķī. Tad pirmais, ko mēs tagad darīsim, ir uztaisīsim geofensu. Tas ir vajadzīgs, lai laiva ārpus šīs uztaisītās kontūras neizpeld prom. Šito mēs izdarījām, spiežam Complete. Tagad mēs taisīsim pašu misiju, spiežam uz Edit, Auto un izvēlamies punktus režģim. 3, 4, šis ir gatavs. Span ir attālums starp trajektorijām un angle mēs ieliksim 40. Tagad mēs spiežam Planning un redzam, ka mums ir uztaisīta misija un attālums starp šo visu ir 1 metrs. Kopējā platība ir 1,8 tūkstoši kvadrātmetru un distance, kuru laiva nopeldēs, ir 1,3 km. Spiežam Accept. Un tagad, lai pārliecinātos, ka laiva ir saņēmuši šo visu informāciju, mēs spiežam Waypoints Right. Viņš ieraksta Waypoints laivai. Waypoints Right Success. Un tagad, lai pārliecinātos, ka laiva tiešām to visu ir saņēmusi, mēs spiežam Waypoints Read. Mēs spiežam OK. Un var redzēt, ka laiva tiešām šo visu ir saņēmusi un misija ir izveidota. Un šajā programmā tas ir viss. Tā, tagad mēs darbosimies trešajā programmā, kuras nosaukums ir Alpha Navigation. Šeit mēs uztaisam jaunu projektu, nosauksim viņu Test 2, spiežam OK. Tātad šeit jūs varat redzēt koordinātas un ievadīt jums nepieciešamo koordinātu sistēmu. Te būs iekārtas, kuras tiks izmantotas šajā braucienā. Mūsu gadījumā tas būs GPS1 un EcoSounders. Atgriežoties atpakaļ pirmajā programmā, mēs redzam, ka RTK mums ir 21. komports, tātad mēs GPS1 izvēlamies 21. komportu. Un arī EcoSounderam mums ir ports 22, un šeit mēs viņu izvēlamies. Šito mēs esam izvēlējušies, un tagad mēs iestīsim GPS1 settingus. Šeit mums jāizvēlās GPS formātu AlphaGeo, jo mums ir pieslēgts pie AlphaGeo GNSS antenas. Spiežam OK. Un EcoSounderim spiežam Setup un izvēlamies AlphaGeo Single Frequency. Šitais ir OK. Tagad spiežam Next. Izvēlamies distance intervālu 0,5 metri. Un RTK Solution Fixed, lai saņemtu precīzi datus. Spiežam Next. Šeit mēs neko nemainam un spiežam Finish. Un tagad lejā var redzēt, ka programma ir atpazinusi USB atslēgu, pa kurai pirms tam bija runājis. Un mēs spiežam uz Device Connection. Un tagad mums ir veidojas saslēgums. Un programmai parādīs, ka viss ir veiksmīgi pieslēgts. Un viņš rāda tagad arī augstumu, dziļumu laivai. Kad šis viss ir izdarīts, mēs varam veiksmīgi mierīgi doties un laist laivu misijā.
Tātad mēs esam tikuši ārā. Aizmugurē jūs varat redzēt mūsu laivu. Un tagad programmā mēs redzam dziļumu. Tas nozīmē, ka ekosounders darbojās un GPS signāls arī mums ir. Tagad mēs spiežam record pašā Alfa Navigationā, lai ierakstītu eholotu datus. Šitais mums ir. Un ieejam otrajā programmā, kurā mums ir misija. Tā, šeit. Un mēs varam spiest šeit auto, lai sāktu misiju. Spiežam auto. Un mēs varam novērot, kā laiva dodās uz pirmo punktu. Kā redzat, laivas operēšanas process ir ļoti vienkāršs, bet, ja jums vajag papildus punktus, varat to pašu GNSS antenu noiet gar krastu un piemērīt viņus. Un paldies jums par uzmanību! Čau!